Re! Viss ēters ir te! Tornādo ir starptautiskā laikmetīgās dejas festivāla laiks dejot viens no iespaidīgākajiem notikumiem. Ideja par filozofiski ietilpīgu izrādi, kas simbolizē kustības jaudu un varenību, aizsākās 2020. Gadā, tomēr pandēmija to nobremzēja un lika transformēt. Taču ārējie apstākļi ideju padarīja tikai ietilpīgāku. Sākotnēji Tornādo bija izrādes sešiem dejotājiem. Tas kā seriāls bija domāts. Arī šodien mums ir 4 stundu izrāde, kur nekas neatkārtojas. Man nepatīk vārds dejas svētki, bet tas ir svētki. Tas ir svētki, vismaz sanākšana kopā un tiešām dažādi paudzi no tikko piedzimuši, ja, un līdz pat jau. Jā. Gandrīz pensionāriem. Bezapstājas kustība Pāpli, iesaistot tajā ar vien lielāku dalībnieku skaitu, veido eksistenciāli spēcīgu vēstījumu, kuru interpretēt ļauts katram pašam gan dejojot, gan tikai vērojot no malas. Dejas performancē liela nozīme radošajai sinerģijai ar Jura Kaukuļa mūziku, Oskara Pauliņa gaismām un vairāk nekā 40 dažādu paaužu dejotāju iesaisti performancē. Orģināla mūzika, kura ir radusies, manuprāt, ļoti lielā mērā ietekmējoties no pašas laikmetīgās dejas. Tas noveda tevi citā apziņas stāvoklī. To nav iespējams izskaidrot vai saprast, bet šeit atrodoties, tā ir sava veida meditācija. Šī kustība atgādina dzīves virpuli, kas griežās ap jums. Es jutos tādā epicentrā, tiešām brīžiem un skudriņas pat uzmetās un brīžiem asaras bira. Tas bija pilna emocija gamma, esot šajā tornādo. Nu, īstenībā es uzreiz sapratu, laikam, par ko, bet ļoti tuvu tiem notikumiem, laikam, tas, kas tagad notiek. Kā cilvēki skrien no kaut kā slikta. Laikmetīgās dejas starptautiskais festivāls Laiks dejo turpinās Latvijā līdz 21. jūnijam. Tā vadītāja, horeogrāfe Olga Žitluhina, šogad Latvijā sapulcinājusi rekordlielu dalībnieku skaitu no 13 pasaules valstīm. Visi jūtas ļoti labi. Un, ja? Jā, iekšā, labi un laimīgi. Labi un laimīgi, kāda kopa būšam, ja? Saugriežos, dejā. Mūzika. Ja negriežas galva, un tornādo neapstājās. Zane Brikmane, Daira Āboliņa, Oto Elts, Latvijas televīzija.